Šabat šalom visiem. Lai visiem šabat mirs. Ir un šabat mirs, lai piepild visu mūsu dzīvi un visu mūsu gaidu. Un iesāksim atkal ar šo nedaudz šo lūkšanu. No Aleks Blend ieteikto lūkšanu par Izraēlu šodien. Šajā laikā, kad bija arī kāds video klipiņš, kas bija, kur 1. Maijā 30 tūkstoši ebreju lūdzās, lai atgrieztos mājās viss šie gūstekņi, kas ir. Un šodien ir 211. Kara diena. Tad, ja padomāj, tas ir tomēr laiks. Nu, kā ir šai lūkšanā, tātad, ko viņš ieteica, jā. Lai jūs aikustais apžēlojas par savu tautu, dod mums spēku pārvarēt naidu un šķelšanos, un vienot sirdi pretoties ienaidniekam, dod gudrību karot un uzvarēt, un viņš dos ticību atjaunot izpostīto, lai mierina tos, kas zaudējuši tuviniekus, un lai viņš sūta dziedināšanu tiem, kas ir ievainoti. Dos ticību atnodai tiem, kas vīrušies armijā un valstī. Viņš nejaus mums zaudēt saprātu un cilvēcību šajā karā. Tas, kurš sveitī mūsu tēvs Avraham, Ichaku un Jakovu, lai viņš sveitī Izraēla aizsardzības spēku karavīrs, kas sargā mūsu zemi un tā kunga pilsētas no Livānas robežām līdz Ēģiptes tupusnesim un no Lielās jūras līdz Stepēm. Uz savu zemes gaisā un jūrā. Lai es Dievs dod mums redzēt mūsu ienaidnieks, kas uzbrūk mums sakautus un uzvarētus. Visspēcīgais svētīts viņš, lai pasargā karavīrus un izglābi tos no visām nelaimēm un slimībām. Un lai viņš tiem no augšienas sūt svētības un veiks visos viņu roku taisnajos darbos. Vēlreiz sargi Izraēlu aizsardzības armijas spēku karavīrus, glābtos no nelaimiem, no ievainojumiem un slimībām. Sūt viņiem svētības un veiksmi, jebkurā dundā brīdī. Ejiet ar mieru un atgriezieties mierīgā dzīvē pie saviem radniekiem, pie savas ģimenes. Mūsu debes Tēvs dāvā mieru mūsu valstī un mūžīgi prieku visiem tās ienīdniekiem. Un Jākovs atgriezīsies un dzīvos mierīgi un mierā, un nav kas viņu biedē. Lai drīzumā īstenojas mūsu dienās rakstos sacītājs, un viņi sēdies katrs zem savu vīnoglājumu, zem savu vīņas kopu, un nav neviena iebiedētāja, jo tā kunga cevot mutu to runājas, un izklāja savu mieru teltu pār visiem, kas mīt tavā visumā. Lai notiek tavs prāts, un sakā āmen. Amen. Vēl no Tehelim 29.11. Tas kungs dos spēku savai tautai, tas kungs svētīs savu tautu ar mieru. Amen. Amen. Un no Hasidiem, tātad no Rebis izteicības. Tā grūti to uzreiz tā iztulkot. Labākā stratēģija, lai mīkstinātu strīdus, to ir ieteicis gudrais Šlomo, tad teiš Salamon, jā, krievu rodā. Laskavī atviet tuši dņev, tātad laskavī tas būtu. Mīļa atbildi, jā. Mīļa atbildi. Naidu. Dzēšu. Ja jūs varat piekāpieties, kas attiec uz to, ka kad piekāpties nevariet, tad
izvairieties, pārvērst to par galveno strīdes iemeslu. Noliecieties kā niedre vējā. Nestāviet uz savu kā ciedrs. Tas ir tāda īsa. Kā jums tas izdodas? Man neizdodas. Nevienmēr izdodas, ja tā varētu teikt. Un ja arī izdodas, nu... Grūti ir noliekties, bet tagad tad pāriesim pie tors stundas. Un pirms tors stundas, kā ir tātad, un notika, ka šķirs tik nes, tad Mošē sacīja celies, kungs, lai tavu ienaidnieku tiek izklīdināt. Un tie, kas tevi ienīst, lai bēg tava vaiga priekšā. Amen. Tātad šīs dienas tors stundu saucas Aharei Mot, pēc nāves. Nu, kādēļ pa otro reizi tiek, tas ir Vaikra, tātad 3. Mošē 16.1, sākot līdz 18.30. Nu, galvenais mēs šodien atkal atgriezīsimies pie Ārona dēla nāves. Un runāja tas kungs uz Mošē pēc, nu es burtiskāk tur tulkoju tos, pēc nāves diviem Ārona dēliem, kad pietuvojās tā kungu vaigam un nomirt. Tad kādēļ tas atkal tiek atkārtots, tas reizēm tāds jautājums ir, jo vairākas reizes tas tiek atkārtots. Bet arī šeit ir tāda padomājot pār sevi, ko tas nozīmē viss, man uz mani nomirt. Kam tad būtu, ja tas jau nav, to arī jau rakstīt ir dzīvajiem, ne jau tiem mirušajiem. Bet tas ir arī par brīdinājumu mums, kā korintiešiem 10. Nodaļā rakstīts, jā. Bet šeit es no efeziešiem atkal atkārtos jau vairākas reizes, bet trešdien tad interesants jautājums man te radās. Efeziešiem 2, 1 līdz 2. 1 līdz 2, 1 līdz 3 un 10 līdz 12. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojat, pakļaut šīs pasaules varas nesējiem, gaisa valsts valdniekam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnus. Tātad šis gaisa valsts valdnieks. Šis gars valdi joprojām pār pasauli. Tas ir, nu, es teiktu tā, lielāko daļu viņš tomēr valda. Un kopā ar tiem arī mēs visreiz dzīvojam savas miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas prāta iegribām pēc savas dabas būdami Dieva dusmības bērnu, kā viss pārējie. Nu, šeit man radās jautājumi. Dieva dusmības bērnu. Ar tikai, kā kaut kas ir, komentāros es saku, Dievs mīl viss. Atdēr šeit ir Dieva dusmības bērni. Nu, kā tad tas ir, kā Dievs mīl viss, ja tad es noliedzu rakstus, kas tur rakstīts. Nu, Terns tur mazliet savādāk, to es neesmu nepierakstīju, tur to tu iztulkojusi. Bet, un tad par šo Dieva dusmības bērniem un viss, par to var arī daudz ko turpināt, jo arī tur ir nolēmtība.
tie ir nolēmti tam. To var ar rakstiem, nu šobrīd es ar to tā neparādīšu ar rakstiem, ja, bet to var ar rakstiem, nu, parādīt. Jo trešdien man tur stundā bija tāds jautājums par šo iepriekš izredzēšanu, vai es pasaku, vai es esmu tāds vai ne. Šos iepriekš izredzēts, jā. Kā Samuels arreiz teica, glavnoja pred izbrannos. Tātad iepriekš izredzētība. Un redziet, tā būtu jauna tēma atkal tieši par šo iepriekš izredzētību, kam tad ir vieni izredzēti un kam ir citi izredzēti, tie, kas neklaus vārdam. Bet tālāk tātad no Efeziešiem šo 10 līdz 12, jo mēs esam viņa darbs. Mašiahā iešo radīt labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojas, lai mēs tajos dzīvotu. Tāpēc pieminim, ka jūs, kas citkārt pēc miesas bijāt pagāni, tādu, kurus tā saucamie rokām miesīgi apgraizītie, sauc par neapgraizītiem, reiz senījos laikos bijāt bez Mašiahā, šķirti no Izraela draudzes un izslēgt no apskolītiem iestādījumiem. Bez Dievu šimī pasaulē, bet tagad jūs esmu jahā, ja šo jūs, kas kādreiz bijāt tālu. Mašiah asinīs esat kļuvuši tuli. Nu, tad atkar, ja mēs skatāmies uz Izraela draudzi, Izraela kopienu, Izraela lieciniekiem šobrīd, tad ir tie, kas noliedz, daudz visu nu, noliedz Ješuā, kad ir Ješuā nācis un viss, un ka tie ir no maldas mācībā un sauc visus tos, kas, pat arī tos, kas ir, noteicim, mesiāniskie, ja, ko, nu, tas būtu tas grieķu vārds, arī tos sauc par kas sludina vikresti. Nu, es nezinu, man kādreiz laboju, kā tas būtu. Es teiktu tā, ja tā burtais tūko, tas nozīmē kaut kāds izkristēns, jā. Ja? Nu, izkristēns. Tātad vikresti, tas ir krusta noliedzošais vikresti. Nu, izdzimtens, tās ir ļoti slikts vārds. Nu, izdzimtens, jā. Tas, kas krustu noliedz, nu, ciešanu krustu. Nē, tieši otrā ciešanu krustu. Ebreji jau noliedzie šo, nu, viņiem ir tas termins vikres. Viņi to attiecina uz, nu... Ebreji to attiecina uz kristiešus, ne, uz ebrejiem, kas aizgājuši pie kristiešiem. Nu jā, un redz, ja tikko ir tas... Ja šo nesauc arī savus ebrejus, kad sludināja viņiem, kad jūs esat velni bērni. Nu jā, jā. Bet nu, tas ir, tur rakstīts, jau ir tas... Tieši bija. Tas ir tāds... tie, kas to neatzīst, ko ja šo ir nācis, un tomēr kā, ja var nošaukt pa šo tie vikresti, ja, tad arī tas ir... jau daudz ko nozīmē, jo to krustu jau kristieši izdomāja. Nu, nebija jau nekāds krusts. Ja? Un tas kļuva pa to simbolu. Bija sods taps, bet... jo arī latviešu tulkojumos jau varam atrast to noņēmu no staba, nevis no krusta. Ja? Tā būtība jau ir tas, ka upuris viņš bija nevis tas... Nē, tas es pa to vārdu etimoloģiju, kādā veidā viņi pielāgo to klāt, ja? Bet es... Bet mēs... Tā Izraela daļai, kad teikt Izraela, liecinieki Izraela kopienas daļai, kas noliedz Ješuā, nu mēs neesam pievienojušies. Bet mēs esam pievienojušies pie tiem, kam ir, kas tur, atklāsim grāmatā, kam ir Ješuā liecība, kas tur Dievu baušļus un kam ir Ješuā liecība.
pret tiem arī pūķis karo. Un tā kā pret tiem, kas ir tikai apliecina Jēzu Kristu, bet šabats viņiem nav, košeristisie dietārie likumi nav, pret tiem jau nekaro pūķi. Es tā arī secinu, tā arī tas būtu, bet pret tiem citiem karo. Tas nav, nu, tā taču ir rakstīts rakstos, tas nav. Nav nekas tāds, kas nebūtu. Tātad vēlreiz par to, tātad to pirmo 16.1, ja, pēc Ārona dēla nāvus, ja. Un viņš jau runāja ne tūliņi pēc Ārona dēla nāvus, jo vispirms tas kungs runāja uz Āronu. Tātad 10.8. Lai viņš un tā dēli nelietot vīnu un stipru dzērienu, kad iet liecības teltī. Vai atklāsims teltī, kā mēs to sakām. Pēc tam jau tas kungs uz Āronu liek runāt Mošē. Nu šeit atkal tā interesanti ir tieši tas, ka tieši tur runāja tikai uz Āronu. Āronu. Un 16.2 tā tad, ja. Un sacīja tas kungs uz Mošē, runā uz Āronu, savu dēlu, un neies jebkurā laikā sveitnīcā iekšā aizpriekš karu vāka vaiga. Vāka vaiga priekšā, kas uzšķirsta un nemirs, jo malkonī es atlāšos virs vāka. Nu ir tad viedoklis no šiem pantiem. Varēja secināt, ka Ārona dēli ar saviem kviepinājumiem bija iegājuši uz svētākajā vietā, kurā drīkst ieiet tikai augstais priekšsters un atkal tikai reizi gadā Jom Kipur dienā. Par šo dzeršanu, kad tur bija iedzēruši, nu, pa to ir arī komentāri, ja? Bet tas varbūt nebūtu tas, kas šobrīd, man liekas, tas... Komentātori saka, 4 reizes tenī dienā gāja tenī vissvētākā vietā. Šeit es tā paklausījos, es neesmu to pierakstījis. Es neesmu arī tā izanalizējis, bet es tik noklausījos. Par šo, kad neiesti, kurā laikā nevar ieiet svētnīca. Kāpēc tieši tagad runāju uz to, tad es klausījos Aleks, drusku, viņš saka, kāda atšķirība bija starp Āronu un Mošē. Mošē varēja ieiet jebkurā laikā vissvētākajā vietā. Tad, kad viņu pasauc, viņš varēja ieiet jebkurā laikā. Āronu nevarēja. Nu, to viņš atkal pierāda tur rakstiem. Es šobrīd pie tā nepieskaršos, bet es tā... Tas man bija kaut kāds tāds jaunus mests. Šodien kā mēs varam ieiet vissvētākajā vietā? Drīkst, nu, man liekas tā, ka Ārons ir priesteris, bet Mošē ir pravietis. Pravietis ir augstāks par priesteri. Nu jā, nu tas ir... Viņam ir absolūti tieši saskara ar... Teiks, bija, kad Āronam taču nekad nebija tāda saskara ar Dievu kā Mošē. Jā. Vispār nav tāda cilvēka kā bija izvēlēts, Mošē. Izvēlēts cilvēks. Ar kur viņš runā? Tas ir tāda, bet tad es tāds, tieši tas ar tāds interesants, bet ir tāds jautājums, kad mēs varam pieiet? Caur iešo. Tas ir augstais priesteris. Es teiktu, ka... Tikai caur augsto priesteris. Manuprāt, jebkurā laikā. Jebkurā laikā, bet caur augsto priesteris. Jā. Lūk, tev caur iešo, kā viņš teica. Viņš ir ceļš, dara. Nu, tad mazliet pēc Hasīda tradīcijas, ko viņi saka par šo. Par to, ka Āronu dēli patiesībā negrēkoja. Viņi ir vainīgi tajā, ka nespēja savaldīt savu tiekšanos pie Dievu un tādēļ nomīr. Viņa dvēseles vienkārši vairs nespēja palikt miesā. Tora saka, pietojos tam kungam tik ļoti, ka nomīr. Un tas tiek uzskatīts
par grēku. Kādēļ? Tādēļ, ka ebrejam ir jāatraujas, jāattālinās no materiālajām rūpēm, bet tai mirklī, kad viņš ar savu tiekšanos pie Dieva ir sasnādis augstāko dvēseles pacēlumu, viņam ir jāapstājas un jāatgriež pie darbu, lai viņa dvēseli paliktu miesā. Nu, es saskatu to, ka tā jaunās derības grāmatā mēs varam izlasīt ko līdzīgi. Jo dzīvot man ir hamašjah un mirt ieguvums. Bet ja dzīvot miesā man ir darba auglis, tad es nezinu, ko lai izvēlos. Man spiež no abām pusēm. Es kāroju atraisīties un būt kopā ar mašjah, kas ir daudz, daudz labāk, bet jūsu dēļ nepieciešams palikt miesā. Tātad, nu, nekāds kādu brīdi tādu stāvokli arī ir sasniedzis. Es saku, es, manuprāt, es ne, nu, neatceros, ka tā, kādreiz tā būtu bijis, ka es nu, no miesas gribētu aiziet un vairs nebūtu. Nu, kas? Vai arī tā, kā citi teica, kad es biju. Nav gatavu vēl. Cik es sapratu to Pesach mielasti, ja, nu, kā jau te sauc, ka iestādīto vakarēdienu. Nu, protams, ka tāds jau nav nekāda vakarēdiena, ja šo neiestādīt. Bet, kā pie jehoviešiem, ka es biju aizgājis, nu, viņi gan īstajā datumā turēja pieminēt šo tieši tajā datumā. Nu, un es domāju, nu, jāiet paklausīties, ka viņi bija tur promenādē. Un neviens nedzēra to vīnu un neēja to maizi, ko deva apkārt un jebkur visiem piedāvāja. Man bija tāda neizpratne. Kā tā? Kāpēc tad ne? Nu, pēc tam kaut kad es nu, tādu atbildu, vienu no atbildēm, ko viņa atbildēja nu, no tie uz ielas, kas stāv, ja, kad viņi vēl nav gatavi tam, lai baudītu šo mielas. Nu, es tālāk, es neizprotu vienkārši to, tas ir... Ja rodās jautājums, tad ir rakstos, kas teikts, kas neēd man mies un nezar man sasins, tiem nebūs dzīvība. Nu, tāds... Nē, nu, ja to burtiski, to tulko un to skatās, tad tā arī ir, jā. Bet ir jau... Raksta. To jau es daudz arī izskatījis un cauri, tur man daudzi palīdzējuši, gan šie te... ebrei, kā teikt, ja, kas noliedzie šo, gan tie, kas apstiprina, ka tur ir divas miesas. Viena miesa, kas ir jāēd, tā ir maize, kas jāēd, un viņš ir maize no, tas ir maize no debesīm, kas jāēd, bet ir viņa miesa, kuru viņš atdod par pasaules glābšanu. Un tas nav teikts, ka tā būtu jāēd, ja tur precīzi skatās. Latviešu valodas tulkojumā tur ir... Neesam kanibāli. Jā, es neesmu kanibāls, jā, bet nu, tur ir citādāk, jā. Nu, bet tas jau tā ir atkal cita tēma, ja tas ir kādam vēl jautājums ir, tāpēc varam arī citreiz apskatīties par to. Un tad turpināšu vēl Hasidu komentāru. Pirkei avot, tātad tas ir tev pamācībās sacīts. Ne pēc savas gribas tu piedzimi, ne pēc savas gribas tu dzīvo. Pārvar dvēseles tieksmi un pacelties pār šīs pasaules robežām. Tās uzdevums ir radīt Dievu mājokli šajā pasaulē. Nadav un Avihu bija sasnieguši svētlaimes stāvokli, bet nespēja atgriezties. Tas arī ir viņa grēks. Un nāvus iemesls. Viņi pietuvojās Dievam un nomīja. Viņiem dvēseles tieksmi bija svarīgāk par savu uzdevumu izpildi šajā pasaulē. Pārvarot šīs pasaules robežas, viņi pārkāpa arī pašu dzīvības robežas. Nu, tas varbūt tās kaut kā nesalīdzinājās ar tādu, ka kādreiz Andras Jaunzemes atnes tādu rakstu kā kristiešu, tas Āfrikā kaut kur misionārs, jā.
kaut ko rādīja, ka viņš nu, var iziet caur tai upei, kur krokodīli, un tie krokodīli viņa apēda. Tad vēl tur rādīja vienreiz, bija tas čūsts, ja, ka viņi speciāli palaiž tur baznīcā. Nu, nu tāds bišķiņ, nu, kaut kā man tāds paralēls nedaudz kaut kur velkās, nu, arī, nu, nu kad tikai nesajaukt arī nu, to savu ticības tādu robežu, ja. Tad Ješo arī teica, ja meties lejā, ja, un tavi eņģeļi tev izglābs, nu, tēvi eņģeļi, nu, nu, tāds es vēl tās paralēls arī. Nebūs Dievu kārdināt Ješo. Kaut ko nebūs, jā, jā. Tas ir izaicināt. Jā, nu, ko es metīšos lejā tagad, ja, tā tik varēja tā šos, nu, trīs vīrus, ja, to... Ja būtu vajadzība, mēs šajā ugunī, lejā, ja, nu, tā krāsnī, nu, kā viņi... Daniels, jā, un... Daniels un tie... Tie draugā. Jā, nu, iemet ugunī un tie skatās, tie, kas iemet ugunī, tie sadeg, tie, nu, krāšu sārpusē, tie skatās, tur četri staigā tajā ugunī. Nu, šie. Redz, iekšu. Nu, tas ir, nu, kaut kas tāds, kas ir... Oskar. Bet kad tas komentārs parādījās par to abiju, par tiem dēliem, kad viņi sasniedz to augstāko pakāpi, tas ir kaut kas jauns, man liekas, ka es neesmu dzirdējis tādu kaut ko. Vai tas ir kas ir mācība. Šis ir samērā sen jau. Bet ko tad nozīmē? Nu labi, tas ir, viņi sasniedz augstāko pakāpi, tātad augstāku pakāpi, Bet kāpēc tur ir tā svešā uguns tādā gadījumā? Vai tas nav latvisks, tas mums ir nepareizs tulkojums? Nē, nē, tas ir, tur ir pareizi, tas visi pareizi. Tas ir, es saku, viens no tiem viedokļiem. Bet jo svešo uguni, viņi jau bija tādi, es saprotu, to līmeni sasnieguši, ka viņi vairs neatšķīra pa to īsti, kura ir tā īsta uguns, ko drīkst darīt, ko nedrīkst darīt. Es esmu tādā eiforijā. Kā Aleks reiz arī teica viešāk, nu, jūs tik kaut kas vienreizējis, nu, vēl bišķīt vai klāt, vēl pielikt klāt, lai vispār būtu, un viņi pielikt klāt, bet nu, jā, to, tā sveša uguns bija to, ko neviens nelika likt. Nu, bet tā, ka saka sveša uguns, tas uzrāt, tam kaut kāda negatīva tāda nokrāsa, ja? Nu, ja sveši uguni ir ietruni. Nu, es teiktu, es to saprotu tā, ka šis svešais, tas negatīvais ir tas, kad es... Lepnība, jā? Ja? Arī tas varētu būt lepnība, tur daudz, kas ir klāt viss, bet kas, ka es daru to, ko nevajag darīt. Un tagad Dzinters te teica, jā, no kādreiz es teicu, ar tādu ir... Jūs varēs par čūskām un staigāt, jums nekas nekaitēs. Un tā katrs, tā draudze nes līdzi indīgi čūsku sev un palaižu. Nu, tev vien priester to, tā vien čūska nokožas. Saindē, dēls pārņem vadību un tas turpin to pašu un to arī noko. Nu, pēc tam vairs nelaid iekšā nevienu tai baznīcā. Tajā, nu... Nu, bet tas taču ir dabas likums. Tas kungs pasarga tevi no tām čūskām. Kā ir tuksnesī, ka viņi gāja caur tuksnesi. Viņš taču teica, šīs čūskas un skorpija, un viņi tika aizturēti. Un tad, kad viņas palaid brīvībā, kā teikt tā, nu tas arī no komentāriem ir, ja, bet tad tauta sauc atņem jo mums to čūsku, vienskaitī, nevis čūsku, bet čūsku, tas ir ļaunas valodas un viss kaut kas, kas ir bijis, un tad uztaisīja to varu čūsku un skatījās uz to, un beigās jau viņi sāk pielūkt to varu čūsku, bet tas kungs aizturēja, lai nekas nenākt klāt, bet tad, kad tas palaid viņus vaļā, to jauno darbu un valodas dēļ, jo darīja to, nedarīja pēc Dieva prāta. Nu, tas arī varētu pielīdzināt svešai ugunī. Nu, nezinu, vai varbūt, ka nē, bet nu, darīt vai nedarīt, ir tas ir kaut kāds tāds cits, bet labi, es domāju, tagad šobrīd
vēl pāriesim tieši pie šiem, pie šī te, jo tas man arī, tas man likās svarīgi arī vēlreiz atkārtot, pie šī te diviem āžiem, ja, kur nostatīt tā kunga priekšā, tiek nostatīt, viens ir Azazelan, Le Azazel, otrs ir Le Adonai, Le Lod Jodheibavkei, tam kungam. Nu, ja to skatās, tad abi ir tā kā upuri, ja. Te ir, tas būtu 16, 9, 10, ja. Tas ir jau šeit tās tulkojumā. Jums ir arī šajā tulkojumā 9, 10, ja. Un pietūnās Āron to āzi, par kuru pacelta, tad pacelt lostam kungam, un darīs to par grēku attīrošo upuri. Hatā. Šeit ir tas, ir nu par tām lozēm un tīr to tehnisko, to varbūt neskatīsimies, bet, bet ir virspriestais, tas ir Kohens, galvenais Kohens paņem, un Tagīr, un to Āron. Dar, ja. Bet āzi, par kur pacelt lozi Azazel, Le Azazel, ja, nostatīs dzīvu, tā kunga vajag priekšā, lai izpirkt uz viņu, lai izsūtītu to pie Azazel tuksnesī. Un šeit ir rakstīts par divām dzīvām radībām, jo kuras ārēji visādā ziņā ir līdzīgas. Nu, arī te mākslinieks, kur bija uzzīmējis, jā, uzgleznojis. Nu, līdzīgs, nu, pastīsies, kur, nu, viens galvu noliec zemāk, otrs augstāk, tu tā jau nav. Tas ir, tad tie līdzīgi. Bet kur ceļ šķirs, tik līdz tie sasniedz svētnītas slieksni. Abi āži ārēji līdzīgi, abi nostatīt tā kunga priekšā pie atklāsmes telts. Mēslis tam kungam vai Azazelam var krist uz jebkuru no viņiem. Nu, tāds tā komentēja, ja, nu, izredzis abiem vienādas, tikai mēslis loza ir tas, kas nosaka to dzīvnieku, kurš paredzēs tam kungam, un no šī brīža abi ceļš ķirs. To, kuram kritis mēslis tam kungam, pienes par grēku attīrošo upuru. Viņš nokauj grēku upuru āzi tautas dēļ un nes tās asins aiz priekškaru. Tas ir jau 15. Pants, ja? 15. Nu, un šeit ir tas tā tālāk, tur būs tāda interesantāk, kas man tā liekas, kas āzi, kuram kritis, tātad Azazēlām paliek dzīvs tā kunga priekšā pie atklāsmas telcijējas, neaizskarams un nemainīgs savā sākotnējā būtībā. Tomēr iekšā viņi nelaižu. Tieši otrādi to aizsūt prom no svētnīcas, prom no apdzīvotām vietām, tuksnesī, lai tur pilnīgā vientulībā beigtu savu egocentrisko dzīvi, kuru viņš paglāba brīdī, kad pagriez muguru svētnīcai. Jo, nu, teiksim, es tā salīdzinu vēl ar jaunās derības grāmatu, Mateja 16.25. Jo tas, jo kas grib izglābt savu dzīvību, tas to zaudēs. Nu, šeit ir jau dziļāka doma, ne tikai tas vien. Jo, nu, tāds jautājums reiz man bija kādā diskusijā. Vai ir dzīve pēc nāves? Nu, es atbildēju, ja piedzimis, tad ir. Tad, nu, kā tas ir? Tas, kuram atbildēju, viņš saprat. Nu, tur to, teiksim, ko ja šo saka, Nakdemonam, Nikodēmam, kā mums rakstīts. Tev jāpiedzimis no augšienas, ja? Un tu to nezini, kā tas ir, ja? Tad, bet neskatoties uz to par šiem diviem āžiem, pieskaitām pie kategorijas hatāt upurs, kas attīr no grēku. Tādēļ
abiem jāsimbolizē vienu un to pašu koncepciju – hatat, tikai aplūkojam no diviem pretējiem redzes punktiem. Tādēļ mēs nekļūdīsimies, ja pieņemsim, ka hatat, skatoties uz pirmo āzi, simbolizē tādu dzīvi, kādu vajadzēja nodzīvot pagātnē un kādu to jānodzīvo nākotnē. Par otro āzi redzam medaļas otru pusi – dzīvi, ka dzīvi, kādu nekad nebūtu bijis jānodzīvot. Pagātnē un dzīvi, kādu mēs apņemamies nedzīvot nākotnē. Šajā ziņā katrs no mums, ja tā var izteikties, ir āzis. Katram no mums dot brīvi izvēles, brīvību, spēks un spējas stingri nostāties pret jebkādu spiedienu uz mūsu brīvo gribu. Vai mūsu dzīve būs veltīta tikumiskām vērtībām vai ne, atkarīgs no tā, kā mēs izmantosim šīs spējas. Mēs varam tās izmantot kalpošanai Dievam un varam tā sakot kļūt par āzi tam kungam. Nu, tā par āzi tam kungam nu pēdiņās, ja stingri nostādījoties pret kārdinājumiem un vieno viedokļiem gan mūsos pašos, gan arī ārpusē. Tas ir tie, kas vilien prom no Dievu. Viņi svētās gribas un noved pie saiknes ar Dievu pazaudēšanu. Mēs varam savus iekšējos spēkus, kurus viņš pats mums devs, vērst pret viņu un pakļāvīgi atdoties juteklībai un tiem kārdinājumiem, pret kuriem mums jācīnās, izmantojot iekšējos Dievu dotos spēku resursus. Jākova vēstule aicina būt aktīvam cīnītājam, Jākova 4:7. Tad nu padodieties Dievam, stājieties pretim velnam, un viņš bēgs no jums. Pieķeršanās Dievam un pakļaušanās viņu likumiem izsacīt vārdā Azazelam. Zīmīgs vārds šis Azazel skaidrojums. Oz nozīmē stiprs, nekaunīgs, ietiepīgs. Azel aizgāja, izzud. Tas, kam nav nākotnes. Kurš iedomājoties sev, esam oz stipru, ietiepīgi pats sev roku kapu. Es to savienot ar šaurumu sacīto romiešiem 8:7-8. Jo mēs stieksmi ir naidā ar Dievu, tā neklaus Dievu Tōrai, jo tā to nespēja. Mēs cilvēki nevar patikt Dievam. Tad atkal šeit jau, ja nāk tas caur tas, nu kā, Dievs mīl visu, tad šis skaidri rakstīts, nevar patikt Dievam. Tas jau nenozīmē, ka Dievs viņu nemīl, ka viņš nevar atgriezties, bet patīkams viņš nav, viņš nepatīk. Viņš ne, taču tev ir jāmainās, lai tev, lai tu varētu būt tajā kategorijā, kur Dievs mīl, Dievs mīl viss, ja? Nu tā es redzu, ja? Nu, gudrie vēl tors tekstā saskat vēl citu mājumu, prot, kā es aizved tuksnesī un nogrūd no augstas klintas, un viņš gāja bojā. Izvedot ārs tuksnesī pie tempiļa vārtiem, tad tur arī piesēja sarkanu lentīti, kad ārs nomet no klintas, lenta paliek balta, lai piepildītos sacītais, tas ir Jesais 1:18. Kaut jūs grēki arī būtu balti, sarkani kā asins, tomēr tie paliks balti kā sniegs. Es tā, man tad, kad es biju, ne, bet tur bija viens tāds Jeruzalemē, ka es biju. Tad viens brālis cits bija. Tad viņam kāds bija pienācis klāt un arī tas ar to pašu arī mēs runājām. Faktiski tur tāds antimisionārs, varētu teikt, kas uzstāja no ebrejiem, bet pret visiem kristiešiem un visu, un tur stāst, nu es teiktu muļķības, ja, bet uzsēja to sarkano dievu uz rokas viņam, nu, tā kā tagad, ja būtu, es tāds būtu, tadreiz, ka es biju tad nesēju, tad viņš diegu nesēju.
tad pēc laika varēja aiziet, uzciet vietā baldu diegu un aiziet un parādīt viņam, tu redzi, ja viņš kaut ko rakstu zina, tad viņš saprast, ko, par ko iet runa. Bet ja ne, tad ir, nu ir tāds Jehuda Bergs, jā, kabalists, jā. Grāmata vēl viņam ir. Sila krasnei ņiķi, ja? Sarkanā diegu spēks. Ja mēs pastīrst, daudzreiz ir arī tāds, ja tā skatās tieši uz tādiem pasaulīgiem cilvēkiem, kas iegājuši tajā kabalā un piegājuši. Ne jau tajā īstajā kabalā, kas mums, kas vajag tā saņēmšana, bet tie, kas uzsien to sarkano diegu, tad tur daudzām slavinībām var redzēt, kad viņam ir tas diegs uzsiets, tas sarkanais, jā. Un tad es teiktu tā, nu ja jau man tas sarkanais diegs man sargā, tad jau man ja šo nevajag. Arī daudziem ebrejiem, kur rāda sanāksmē, vod, piemēram, svētki svin pie galvas, tieši to vīrieši un dzied, un es ievēroju, daudziem no viņiem ir sarkanais diegs aprop. Es vienkārši, es par to negribu. Es nevēlos rakņāties un meklēt, kāpēc tas viņam ir vajadzīgs, kāpēc? Aizsardzība. Nē, nu tas ir tur to Jehuda Bergstajā, tur var uzrakstīt, jā, tas aizsargā un viss, un piedāvā internetā, kur tu var nopirkt šo diegu, kas aizsargā un viss, nu, taču, kāpēc jāsmīti man? Nu, tas... sarkanais diegs aizsargās. Bet tad, kad mēs tur runājam ar viņu, viņš tur sāk pret Ješo un viss, tas tur ir tā romiešu karavīra dēls un tur bijusi laulības pārkāpšana tā tālāk. Aleks, tas tā klausies, nu mēs, es vēl ar viņu tur nofotografējos kopā apķērs. Bet to var paskatīties. Aleks teica, ja mūs kašav galavē, tad viņam biespūtru galvā tas ir, un ko viņš tur runāja, es vairāk neatceros, jo tā ir tā biespūtru, kuru šie, nu, ebreji, ir tā viena daļa ebreji, kas cenšas to biespūtru uztaisīt, lai tikai ebrejs pasargātu no šīs kristietības, jā. It kā pareizi. Ja es tā padomātu, jā, no tu jau ir jāpasargā no svētās uguns, kas krīt un uz pareizticīgo lieldienām, ja, nu, tā tālāk, bet, nu, ja tik tas vien būtu, tāpat tās, teiksim, vārdnīcā, jā, kā ir jau, kā vārdnīca vada, nu, ivrit krievu vārdnīca, jā, ir kristietis, ir no crim, mesiāniskais ir mešihīm. Divu vārdu, tur nav, tur ir divas kategorijas jau. Nu, tā kā arī tā tiek formēta domāšana. Nu, bet tas ir loģiski, Štērns arī savos komentāros ir divas. Nu, viņš ir arī saskatījis, jā. Mesiāniskais jūdaisms, tie ir jūdi, kas izpinot pēc dzimšanas jūdi, un viņi atzīst Ješo, viņi ir nacerim, ne, viņi ir tie, kā tu teici? Mešihim. Mešihim, jā. Tas, kas ir nav pagāns, pagānim atgriezies caur Ješo Hamašijak, tas ir nacerim. Nu, es nezinu. Nu, jāsaprot, kad arī... Kas ir, nu, ja jau viņam ir Ješo Hamašijaks, vai tad viņi būtu atdalīti pat no tā, tad mēs lasām, kad Abraham dzimums, jūs esat Abraham dzimums. Abraham, nu, krievu valodā sēkļi ar sēmjā, Abramulo. Tad jau tas ir tā kā veidojās, tā tauta tikai veidojās, jo projām vēl nekas nav noslēdzies. Tā kā teica, ka būšot pagānu laiks beidzis, nu, ar šo karu, kas tagad sākās, pagānu laiks beidzis, nu, kad nu, pagāniem jāsaka aizdomāties, vai viņi... Nu, bet vēstulē galatiešiem ir, kur, ja šo mašijā ir atpircījus no bauslības lāstu,
lai Ābrahāma svētības nāktu pie pagānu tautām. Jā. Mesijā Ješo, tur tieši iet runa par pagāniem. Un Ābrahāmam arī Dievs solīja, ka viņam būs nevis par mazo tautu, bet tev būs, nu kā tur, kā jūras smiltis. Tur ir vēl viena rakstu vieta, kaut kas tur bija, es no galva nepateicu, bet Ješo ir nācis, lai izpirktu savu tautu. O tur ir viens, tas ir, šis tieši ir, nu, to Aleks reiz kaut ko pieminēja arī tur kādā diskusijā ar kristiešiem, kur bija, Grieķim. Kur saka, nē, tur viņš, nē, un tā, viņš ir teicis, nācis izpirkt savu tautu atpestīt, nevis, ja mēs pievienojamies pie tās tautas, tad tur nav vairs atšķirība. Bet mēs pievienoties varam tikai cauri Ješo. Cauri Ješo, jā, par to arī. Cauri Ješo, bet ja mēs pievienojamies, mēs vairs nesam šķirt, mēs esam jau viens valsts pilsoņi, kā Efeziešiem, tajā 2.19, jā. Un tad jau arī viens valsts pilsoņiem arī vienu likumu. Mums ir šabats, mums ir dieti arī likumi, mums ir tas kas torā lakstīt, bet nevis tas, ko jau grib vēlas pielikt klāt, jā. Kā šo svešo uguni, ko pielikt klāt. O, nu, ja skatās uz jauno derību, nu, mēs jau te minījām, ir pa krokodiliem, ir pa čūskām, ja? Tad, ā, tur taču ir rakstīts, es varēšu tā darīt. Nu, un tev tā, šaus, pēc tam brēdz, ka nav jau vairs kam brēkt, jo tu jau apēsties. Šauls jau teica, ka arī, nu, Toras mērķis ir Mašiaks. Nevis tā kā, nu... Jā, nu tas ir, tur ir tas, o, ka es ar tad kristiešiem diskutēju, tad es tur to, tieši to rakstu vietņu ēmu, tos romiešiem, 10-4 laika tas bija. Toras bauslības gals ir Kristus, tā ir rakstīts. Nu, tad tagad Štērns tulko, Ceļ. Mm-hmm. Toru Mašiahu. Tātad Tors mērķis, ejot pa Toru, mēs nonākam pie Mašiahu. Ceļ, Toru. Nu, tātad pēc tam ar to kristieti diskutējot, es tagad skatos šo, nu, grieķu valodu nesmācījies, tad es paskatos, kā to, ko tas... Nu, redz, kā pēkšņi arī bija strong vārdnīcā. Tur ir beigas, to beigas, šis vārds, beigas un arī mērķis. Un tad es saku, tad liec kādu vārdu, tad grib tur iekšā. Beigas, bet ja es saku, Tora ir kā ceļš, tad ceļam ir sākums un beigas. Kur ir sākums un beigas, ja? Beigas ir Mašiahu, a sākums ar kas pa vidu? Ceļš, Tora. Nu, tad liec, kur grib, vai nu gals, vai gals, beigas, vai mērķis. Nu, ja pieņemam kā Ješo, ka mēs atnākuši, mēs esam caur Ješo upuri saņēmuši apziņu grēku piedošanu, nu, nožēlojuši savus grēkus, savu, kā Efeziešiem lasījām to, ka dzīvojam bez Dievu. Mēs gribam sākt svētu dzīvi, nu, cik nu katram izdodās un padodās tā. Tas, zinām, mērā ir ceļš. Bet, tas ir tikai ceļa iesākums. Nu jā, viss tā svētošana, jā. Bet nāk jau mantojums. Nu, mantojums ir svēto pulkā, Torā. Nu, viss šie likumi arī. Nāk šis mantojums, nu. Tā kā nav tā, ka tas atmetams ir. Tad jau nevar pabeigt tā īsto ceļu. Var nomaldīties arī, nu. Nu jā, redz, kā ir šis viens ārs, kas tik izdzīts tuksnesī, ja? Nu, un par tiem man tas bija tāds, likās tas atgādinājums, vēl kā tas ir. Tātad... Ko es vēl par šo tad bija? 16 pants.
un izpirks svētnīcu no Izraela dēla nešķīstībām un no viņa noziegumiem, visos viņa grēkos. Un tāpat viņš darīs liecības teltī, kas atrodas ar viņiem viņa nešķīstību vidū, vidē. Nu, tas ir viens no tulkojumiem, bet tur var iztulkot arī nešķīstībām viņos. Tātad arī tas izpirks grēka attīrošais āzis, ja? Tas izpērk. Un Rašī tur komentē, ka no Izraela dēla nešķīstībām tā ir izpirkšana no tā, ka iegājis svētnīcā būdams nešķīsts un nav to apzinājies. Nu, tas ir, es par šo komentāru tā īsti tas ir neteikšu, jo mēs esam tas Dievu nams. Un tas ir šo nešķīstību, nu kā, nu tas vārds arī nav tāds īsti, nu, īsti kā vajag, bet... Bet tas ir Adenai šīs sāzes. Bet tas ir tāda zinādām, ka viņi ir nešķīstā stāvokli. Tā ir izpirkšana par tiem, kas apzināti iegājuši sveitīcā būdām nešķīstam stāvoklī. Tas ir zinādām, ka viņi ir nešķīstā stāvoklī, bet vārds pešā nozīmē atklāta sacelšanos dūmu. Atrodas viņa nešķīstība vidū, neskatoties uz to, ka viņi ir nešķīsti. Šie hina, dievišķā klātbūtne, ir viņa vidū. Šis, tā atkal, šeit ir, nu jā, nu es daudz ko tādu pieminu, un tas tomēr ir, Aleks reiz teica, tas ir vispār Dieva brīnums, ka mēs no nešķīstu, nu, garīgi nešķīstu, ja nedomāju, ka mēs tur kaut kāds tur galīgi mēsam, Pēdri, ja, ka mēs no nešķīstu ķermeņi varam kalpot svētajam Dievam, tam kungam. Tas ir, nu, nav mums, ja, lai to visu ievērotu, teiksim, šos te, ko jau ir gudrie piestāv pielikuši klāt vēl pie tās stūras, ja, bet arī tos, kas stūrā par to nešķīstību un kaut ko šķīsts un nešķīsts, es jau vispār tad uz pasaules nemaz nevaru palikt. Ja nu es gribu būt tāds pavisam šķīsts, kā tur kāds bija, tur bija pat cits, bija, lai tiktu tik šķīsts, ka viņš no pasaules, lai neko neredzētu, tad uz sinagogu bija pazemes eju izrats, ja nu netik tālu tur dzīvoja, uztaisījis pazemes eju, un lai neko neredzētu aiziet, nu jā, nu, un tad kāds cits, nu tas ir Alekšs piemēra, kāds cits bija tā kā, lai neredz tur tās sievietes, kas ir uz ielas un vēl tā tālāk, redzēt tikai to ielu, pa kuriem iet, bija tā kā zirgam tāds klaps uzlicis virsū, tā kā zirgiem kādreiz, kas lai nenobīstās lika virsū. Nu, viņš saka, nu, kur tu pamūks? Uzlik, klaps jau uzlik citu. Laipmans teica attiecībā uz Ilānu to... Ilans Maks, kā viņš? Jā. Kaut arī uz citu planētu jūs aizmuksiet, nu, bet no sevis nekur jūs neaizmuksiet vienalga. Nav vērts ne uz kādu planētu citu, ne uz mēnesi, ne pa tuneli, ne zem tuneļa. Nu jā, nu tā... Nekas te nelīdzēs. Tāpēc tas ir, tev jau pa sevi ir jādomā. Un šeit ir tad 16, 20, 21 vēl ir. Un pabeigs izpirkt to svētnīcu un to liecības telti un to upuraltoru un pietuvinās to dzīvo āzu. Un uzliks Ārons divus savus rokas uz dzīvo āžu galvas un atzīsies virs viņa visās Izraela dēla vainās un visos viņa pārkāpumos, visos viņa noziegumos un dos tos āzim uz galvas un izsūtīs ar nozīmēt vīra roku to tuksnesī. Es šeit speciāli esmu tos ar sarkaniem atzīmējis, lai to varētu tad salīdzināt, ja? Virspriesties lika rokas āžu galvus, kur aizsūtīja tuksnesī. Šādai grēksūdzei bija ne tikai simboliska nozīme,
visi tauts grēki, kā nepaklausības Dieva substance, tik pārnest uz šī dzīvnieku galvu. Kādi grēki tika uzlikti, tuksnis izsūta un mamāzina. Vainas, avanot, burtiski ceļ izkropjošana, ar to domāt atklāt atkāpšanās no Dieva likumiem. Jonkipur upurs attīra cilvēku pat no tādiem grēkiem, kas izdarīt apzināti. Tie tiek uzlikti tam āzim, kur izzeda tuksnesī. Tātad secīja netiek izpirkt, bet piedot. Un tādēļ, tā kā šie grēki iek piedot, tātad tiem tendence atgriezties. Viņi var atgriezties, bet viņi ir piedoti. Un šeit ir vēl šie pārkāpumi pišeihem. Šis vārds nozīmē nopietnāk grēku nekā avon. Ja avon ir darbība ar iepriekšēju nodomu, tādēļ, ka cilvēks savus principus uzskata pareizāks par Tors likumiem, tad pēc šā jau nozīmē atklāts dumps. Un viņu grēku hato tam noziegumu, kas izdarīt vājības dēļ, nespējot pretoties sliktajai tieksmei grēku, kas izdarīt bez iepriekšēju nodomu. Tātad, nu, tas, es šobrīd par to vairāk, ne, nu, tur var vēl no jaunās derības man kaut kas ir pieminēts, bet ir šī starpība tieši par to, ka tiem tam uzlika šo avonot tos it kā liekas tos vieglākos pārkāpumus tam ceļa izkropļošana. Nu, es kaut ko, man tur ir šabatā šodien, šabats, teiksim, jā, kalpošana, šabatā jābūt, bet es nevaru. Man ir jābūt kāzās kādreiz liela jubileja, man jābūt uz to lielo jubileju, kādreiz Valentīna teica, viņai nāk tur uzaicina uz kādu dzimšanas dienu, viņa teica, ne, nevar, man ir šabats, viss šabatā neiet. Nu, šeit par to, uz to āzi, ja, ko uzlika, ja, viņu vājums avonotam. Un tas pats vārds vietots ir Jesajas 53, 11. Pantā. Uz savas dvēseles darbu skatīsies ar gandarījumu, caur viņu atzīšanu, viņu taisnais, mans kalps attaisnos daudzus, un viņu grēkus uz sevi nesīs. Tātad avonotam. Tātad šitas ir šo ceļa izkropļošana, kas ir bijusi. Viss tās vainas, viņš ir arī uzņēmies uz sevis. Šeit tieši Jesajā tas ir pateikt. Tas ir to, ko šis āzis iznēs tuksnesi. Bet viņš jau ir, bet viņš arī uzrāda to, ko tad es nepareizi esmu darījis. Nu, viņš ir Dievu vārds, es to lasu, nepareizi darīs, es to nožēloju, un tad viņš to pariņēma uz sevi. Nu, es to tā izprotu pēc šī Jesajā. Nu, jā, ir vēl kādi piebildumi, jā, es daudz ko varu jau par to vēl runāt, jā, jo šis grēka izpirkšanas upurs jau, kā teikt, vēl, nu, pavisam tad īs vēl kādu. Ir pats Ješo, kurš pienes sev par upuru. Tāpat, kā virspriesters ienes svētnīcā dzīvnieku asins, tā arī Ješo ciet nāvi. Tas ir tieši pēc rakstiem, to jau es kādreiz arī kā kristiešiem atbildējis. Ēbriem 2, 9 līdz 10, lai ar saviem asinīm cilvēkus darītu svētus. Nu, svēts tas nav, ka tev lēs spārniņu izdīgs, ja sāks lidot. Svēts tas nozīmē atdalīts. Otrkārt, līdzīgi tam, kā to dzīvnieku miesas, kas tika pienests par grēkiem un kur asins ienests saiešanas telti, tika sadedzināts ārpus nometnes, tā arī ir šo ciet nāve ārpus
Jerušalaim vārtiem. Jo nu secinājums, ja šo izpirkt tos, kurus tēvs sākumā nozīmējis, no viņu iepriekšējās dzīves nešķīstībām, no visiem grēkiem, no viņu pārkāpumiem, lai tos ar Dievu garu, svētā garu, mašajā garu palīdzību darīt līdzīgi savu dēlu tēlam. Tad tas viss ir ir tad atkal, ja mēs šeit tikai atkal gribu varbūt tie kādi klausītāji, kas klausīsies, tad mazliet piebilst, ja, to to, kas tika šo dzīvnieku asins, kurš tika pienests par grēku, ja, tika ienests svētnīcā, tās, tos tev miesu nav, tos miesu nevar ēst. Ne miesu, ne asins. Tas ir tas nav ēdams, to nedrīkst ēst. Kristieši saka, ņemiet un ēdiet, tā Jēzus Kristus miesu, bet raksti, ko saka, vai tā nav šīs, arī šīs svešā uguns? Es tarēs arī tad teicu, kāpēc es arī, vai es arī nepienesu kaut kādu svešu uguns pie tā altāra. Bet es ne pie tā altāra pienesu, ne pie tā, tāpēc arī palikt dzīvs, ja tā varētu sacīt. Un tas kungs veida tālāk. Jā, atzīt to, ka mēs kļūdījāmies bieži un kļūdījušies esam. Tā ir vēl liela žēlstība, ka vēl neesam pa galam mēs. Tā, nu, to viņš redz mūs, ka mēs nu, kaut kādā ceļā ejam. Un bieži vien ir tā, ka ļoti žēl, ja nu, tenī ceļā ir tā, ka pārprastā kaut kādā kalpošanas stāvoklī cilvēks tikai savaino citu sakal. Tas ir nu, noved atkal pie tā, ka tie, nu, svaigie tie gurķīši, kā saka, nu, tie aiziet projām, nu, viņi vairs negrib redzēt neko no tā, kas ir tie pie tiem, kas tur lasa Bībeli un sapulcējās, ja tur cied dziesmas, nu, tā, ka viņi, nu, jāsaka. Tas ir nepajokam, jā. Nu, jā, tas ir nepajokam. Tas ir ļoti nopietni. Tas tāpēc, nav joks nekāds. Tāpēc, ka Ješojā ir teicis, tādam labāk ir uzreiz piesiet akmeni un labāk aiziet dibenā nekā, kas apgrēcina kaut vienu. Jā, un tas ir, ko arī, nu, kādreiz arī Aleks Blenceli, viņš to arī atkārto saviem tiem. Nu, kas viņi klausās, kas viņi grīvi bija sieduīt, ja, kad viņš saka atcerieties to, ko apustoļu darbos, ja, arī tomēr, kad teica Pāvils, kad lai iet un lasa un klausās, bet atnāca kādi, un viņi uzreiz ar tām, nu, ar skaupelīti, ja, tur, kad sāksim ar to, un viņš teica, kad, nu, viņi paši nonāks, vai viņiem to britmilu nepieciešams, vai viņi tur ēdīs, vai neēdīs, ja? Viņš saka, un viņš pieminēja, ka tiešām tā arī ir daudzās draudzēs uzreiz pienā, nāk metās klāt tie, kā teikt, apstrādātāji, tev vajag to un šito, un viņš nevar to visu sagramot vairs, bet tāpēc ir tas vārds, kad viņam jāmācās ir, un tāpēc daudz saka, ka mums to ir, mums ir žēlstība. Bet tikai tā viņš var nonākt caur to prīzim pats lasot, klausoties. Neko vairāk viņam neliekot virsū darīt. Viņš noklausīsies, viņš pats sagremos, ja kaut ko vajadzēs, viņš pajautās un izvērtēs un pameklēs, ja viņš gribēs. Ja tas būs tiešām viņš atnācis, nu, ja viņš būs no augšienas tā arī vadīts, ka viņam jāiziet ir, nu, jāpiedzīvo to augšām piedzimšanu. Tā kā tas ir tāds, nu... Nu, jā, bet tur ir tieši tā lieta, ka ejt uz sinagogu un klausaties, jā. Ja? Un tieši tāda, kā ir, protams, nu, teiksim, pareizticīgo baznīca vai kaut kur ir cita mācība. Tur ir, bet šī darbība kaut kādi, teiksim,
Nu, es reiz dzirdēju kāds pareizticīgo, nu, komentārs bija tāds, nu, kāds atnācis ir kāds tāds, kas arī, nu, bijis, vai ir dzērājis, vai tāds, nu, kāds līdzīgi, kā mēs teikt, gan arī ir bombas, vai teikt, jā, tās bombas atnācis, un šis baķuš, un tur uzklaus viņu, jo tas, viņš grib tikt vaļā, grib atbrīvoties. Viņš saka, sēd, klausies. Viņš tur klausās. Nu, protams, viņš saņem to pareizticīgo mācību. To, kas tur ir, tas ar pareizticīgie, ja, kā ir, kur tas nozīmē pareizticīgais, tas jau